Bija jautājums par to, vai siltināt vai nesiltināt un viss pārējais. Mēs varam iet ļoti daudzas kaut kādās lietās, bet pats galvenais ir jāsaprot to, ka siena pati ir tikai 1/5 daļa no ēkas siltuma. Tas nozīmē, ka mums ir sienas ir tā kā truba. Mēs uztaisam ārkārtīgi biezas, teiksim, sienas nosiltinam, jā. Mēs uztaisam ļoti biezu trubu. Bet siltais gaiss ceļās uz augšu, viņš iet ārā. Tātad nav nozīmes, cik tev ir biezas trubai sienas. Tātad vajag nosiltināt ļoti labi bēniņus. Tā kā nosiltina ļoti labi bēniņus, tad ir jānosiltina ļoti labi pagrabu apakšu, jā, jeb pamatus. Tāpēc, lai nenāk iekšā augstums nekur. Tātad tas bija 1, tas ir 2, tas ir 3. Un logi, lielie, milzīgie logi. Ir sevišķi uz ziemeļiem. Tas ir 4. Bet es teicu 1/5 daļa. Kas ir 5. daļa? Tā ir cita tēma, tas nav saistīts ar siltumu zudumiem. Tas ir ēkas blīvums, kurš izveidinās ārā. Tātad ir jāievēro ēkas blīvums, LBN vai vēl labāks pat jātais, lai vēja laikā, kā jūs teicāt, lai ēka netiek izpūsta. Tātad ir jābūt aiztaisītiem ciet šuvēm. Ir jābūt labam pieslēgumam pie pamatiem, ir jābūt labam pieslēgumam pie jumta, ir jābūt labam pieslēgumam pie logiem, lai to visu panāktu. Tātad ir iekšā jānošpahtelē, špahtele savienojās ar apakšējo blīvējošo slāni, lai kur viņš arī būtu, ar jumta blīvējošo slāni, ar logu lentām, viss savienojās, ir nepārtraukts blīvums. Un gaisapmaiņa nodrošina rekorporācijas iekārtu, kurai ir jābūt arī ļoti efektīvai. Ja viena no šīm lietām netiek ievērota, tad nav nekādas nozīmes. Jā? Un ja cilvēki tur es gribu labāku, bet tad pirmais ir jānovērš šīs visas lietas. Tātad 5 lietas. Jā?